Pašvaldības uzņēmums Ventspils siltums aizvadīs vairākas informācijas dienas iedzīvotājiem, un tam ir vairāki iemesli. Vispirms jau jautājumi par to, kā pieslēgt apkuru šogad, jautājumi par jauno tarifu un par siltumenerģijas skaitītāju uzstādīšanu ar iespēju tos nolasīt no attāluma. Piemēram, ja jūs vēlaties salīdzināt kaut kādā pat stundas griezumā kaut kādu siltumenerģijas patēriņu, tas ar šo sistēmu ir iespējams. Jūs varat sekot līdzi, arī jums obligāti nav jāieiet šajā sistēmā, lai sekot līdzi siltumpunktu darbībai. Tehnoloģijas kļūst lētākas, tāpēc šobrīd ēkas aprīkot ar skaitītāju nolasītājiem vairs nesot tik dārgi. Tāpēc piesaistot Eiropas Savienības projektu naudu, nolasītāji siltumpunktos tiks ieviest pavisam drīz. Gan uzņēmuma, gan pārvaldnieka ētībai tos soli jau no decembra. Tas ir ļoti laba situācija, jābūt nolasīšanai. Nebūt cilvēkam, inspektoram, nebūs vajadzīgs staiga pa dzīvokli, un cilvēki būt. Viņš zina, ko. Cilvēks zina, ko. Cik viņš nepatarīja, zinās ūdeku vai siltu, un zinās, cik tas būs patarīts. Nu, tas ir brīnišķīgi. Par attālināto nolasītāju jāvienojas ēkas īrnieku kopsapulcē. Var vienoties par skaitītāju ierīkošanu arī katrā dzīvoklī. Uzņēmums Ventspils siltums to nevar piespiest darīt, tomēr iesaka. Labi apzinoties, ka viena no lielākajām pārvaldnieku problēmām ir sasaukt kopsapulce un neret lēmumu nevar pieņemt ar 51% balsu. Jūs teicāt, ka ar laiku mēs varētu saņemt pavisam reālu rēķinu, nu gluži kā telefona izmaksas. Ja? Kāpēc? Kāpēc par to tiek runāts? Par to tiek runāts likumu un normatīvu aktu izmaiņu tieši šīm izmaiņām. Ir dzīvojuma māja pārvaldīšanas likumā izmaiņas, kuras ir stājušās spēkā, un nākamajā gadā mums kā pakalpojums sniedzējiem šāda iespēja būs jānodrošina. Tas patiešām būs jaunums. Siltuma piegādes uzņēmums plāno ieviest patērētājs apkuras rēķinu katram dzīvoklim. To nosūtīs e-pastā vai paskastītē. Vai uzstādīt attālinātos nolasītājus pie siltā ūdens skaitītājiem vai vienoties par kaut kādu deklarēšanas sistēmu, kā viņi to dara. Mēs dodam viņiem tos rīkus, stāstam par to, neliedzam nekādas konsultācijas un nu, viņu ziņā jau kā to realizēt, lai mēs varētu nonākt līdz tā, lai mums būtu dati pilnīgi korekti un katram iedzīvotājiem būtu iespēja saņemt rēķinu. Šobrīd gatavība pieslēgties apkurē esot visām mājām pilsētā, kurā datumā uzsākt apkuri, izlemj apsaimniekotājs. Bet maldīgs ir priekšstats, ka karstais ūdens tiek pievadīts no Ventspils siltuma. Siltuma piegādes uzņēmums ūdeni tikai uzsilda, bet apkuras rēķins un patērētā ūdens rēķins ir divi dažādi pašvaldības uzņēmumi un divi dažādi rēķini. Bet par attālināto gan ūdens, gan siltuma skaitītāju nolasīšanu Kurzemes televīzija turpinās jūs informēt. Jau šomēnes Ventspilnieki būs aicināti arī uz sabiedrisko apspriešanu jaunajam siltumpiegādes tarifam. Kā zināms, tas samazināts par 2%. 2% tas ir minimums, ko var. Nu, es nevaru saprast, siltumam tik liela rekonstrukcija sataisīts un tikai 2% atlai. Kāpēc? Es nevaru saprast, ja viņš tagad nestrādā uz mazūtiem, viņš tikai uz šteldiem. Kāpēc 2%, kāpēc nav 20%? Tarifs pagājušā gadā, kā jūs zināt, vienu reizi piedzīvoja samazinājumu, un šogad mēs septembrī 10. esam iesnieguši sabiedrisko pakalpojumu regulatorā atkal pieteikumu vēl samazināt tarifu par šiem 2%. Kāpēc? Kāds pamatojums tam? Normatīvie akti mums to prasa. Mūs ir izmainījusies mūsu izdevuma struktūra. Tas ir vienkārši likumā noteikts, ir brīži, kad tas ir pakalpojums sniedzējiem jādara. Ir noteikti kritēriji, kuram izpildoties mums tas vienkārši gribot vai negribot, ir vienkārši jādara. Un protams, mēs to vēlamies. Šajā gadījumā, protams, tas samazinājums varbūt nav pārāk liels, bet viņš ir tāds, kā patreiz objektīvi ir iespējams pie mūsu faktiskajām izmaksām. Gonda Pūrniec, Andrejs Kuligins, Kurzemes televīzija.